Šovakar Rēzeknē svētku gājiena priekšgalā jaunieši. Tempu viņiem līdzi tur arī vecāka gada gājuma ļaudis. Mums patriotiskais mēnesis ir. Mēs kolektīvā mēģinājumos dziedam patriotiskas dziesmas, atkārtojam. Nu, vispār svētku sajūta ir. Pakalna galā stafeta dziedāšanā pārņem koris un orķestrs. Līdz ar politiķiem un garīdzniekiem savu vēlējumu te pauda arī jaunietis, kam īpaši gods stāvēt blakus Latvijas karogam. Viņa senčiem to nācās slēpt. Viss karogs sadalīts trīs daļās un vienkārši bija sarulēts trīs strēmelēs. Un uz doto brīdi viņš plīvro mūsu mājās. Sašuvāt kopā? Jā. Vēsajā novembra novakarē uzvirmoja atmiņas par daudziem šīs vasaras svarīgāko un patriotiskāko notikumu dziesmu un deju svētkiem. Dziesmu svētkos ir tas iespaidīgums lielāks. Šeit ir varbūt kaut kādā ziņā kriptiņi ir no tā paša. Visos Latvijas svētkos mēs svinam latvietību par to, ka mums ir gods būt šeit, gods būt latviešiem. Latvijai šodien 105, bet deju kolektīva dalībniekam Ervīnam 17. Lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks. Tev droši vien daudz, ko šodien vēlēji, bet ko tu Latvijai vēlēji? Noteikti vēl vismaz 105 gadus un vēl vairāk. Un lai vienmēr tās tradīcijas saglabātos, kuras ir Latvijai ļoti izteiktās. Kam Latvijai augstu laimi vēlējam. Stipri dziesmā un arī garā. Svētki Latgales Māras pakājē turpinās. Dinieja Ļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.